Arī. Un tad pasaki, kad mums būs normāli pasaules līmeni čempioni? Būt paudzēm jānav mainās. Paudzēm. Nu, piemēram, ko tu gribi teikt ar to? Nu, jaunās paudzes citīgāk trenēsies, nopietnāk to visu uztvers. Tad arī kaut kas mainīsies. Nu, ko tu gribi, ja tu būtu treneris, piemēram, ja? Ko tu samainītu, lai rezultāts būtu savādāk? Es varbūt vairāk veltītu uzmanību kādam konkrētam audzēknim ar perspektīvu. Tas ir globāla atbilde. Pasaki tā konkrēti, ko tieši. Nu kā, nu tu... Nu piemēram, tu esi treneris. Nu tu nevari, tev pārāk maz mums to cilvēku ir, lai mēs dalītu grupās profesionāļi un iesācē. Visiem jātrenējās kopā. Что, брат, готов? Побеждать. Становиться чемпионом. Олимпийским чемпионом. Чемпионом мира. Чемпионом мира. В разных весовых категориях. Дай Бог. Kreisais plecs pa priekšu. Pāriem pārstrādājam. Jā, pa pāram. Viens pavēl. Otrs jā paspēc pretī. 3 sekundes pavalkam, 3 sekundi, 4 sekundes pavalk, atslāk, 3 sekundes pavalk, atslāk. Ok, padzeramies un ieliekam kapu. Only hard work. Sākumā 30 sekundes mēs strādājam. Kas ir teikdāvu uzdevums, kas ir pamats solis, lai taisīt teikdāvu. Viens, divi. Jā, uztaisam. Un tad mēs taisam aizsardzību no teikdāvu. Griežoties uz rīķi, spraudz. Rādam arī liekam klāt ceļu. Nesitam stipri, tikai parādam. Parādam, ka mēs varam iesist. Pa kājām varam uzsist, bet pa vēdēm tikai pieliekam klāt. Nesitam. Da? Pa korpus možem, toliko... Ļokta. Pa korpusu ļokta. Da. Rabotiem pa korpusu ļokti piņājam. Dēžam. Pakāžam prosti korpusu. Da. Da. Na kalienki toža. Berom? Gorgam. Бум, показываем. И там бум, а легким. По парам, нота, копирный, нота, мы должны пройти. Один там, один здесь. Перчатки одеваем. Kā notiek arī treniņš? Puiši strādā, rada prieks par to. Работаем, ребята, не сдаваемся. Когда соревнования? Посмотрим, какие предложения будут. Пишите, если что предлагаешь, тогда приду. Это, например, что ты имеешь в виду? Мы тут в клубе не боимся ничего. Если есть вызовы, я готов выйти. Громкое заявление, кстати, молодец. Давно занимался, раньше вон я борьбой занимался. Сейчас пришел на НМА.
Я думаю, кто-то тебя уже взял на мушку. Ставьте лайки, кто готов принять его вызов. 75 килограмм. Падает. Джеб, целый, извагом кай. Свет. Ахтана. Узбекистан против Казахстана. Он говорит, что балл возьмет. До одного балла. Кто выиграет? Ставки, ставки, ребята! 11 секунд осталось.